Šinam vēsture aizsākusies apmēram pirms 300 gadiem, kad šeit bijis krogs. 1911. Gadā par tautas saziedotiem līdzekļiem tiek uzbūvēts otrais stāvs, kurā iekārto Doles tautas namu. Pēc Pirmā pasaules kara Doles saviesīgā biedrība savu darbību vairs neatjaunoja. Nams, kā jau šādos juku laikos mēdz būt, nonāca privatizācijā, pašvaldībā tiesāja pagasta sabiedrības vajadzībām. Un laikā no 1925. Gada līdz 40. Gadam nams darbojās kā Doles tautas nams. Padomu gados ēkā bija izvietota ciema padoma, bet tad vēsture atkal atkārtojas un Doles saviesīgajai biedrībai jau otrais izdod ēku paglābt no privatizācijas. Šodien tā atgūst sākotnējo spožumu un par savām mājām to sauks nevien Doles saviesīgā biedrība, bet arī novedpētniecības muzejs un bibliotēka, kurā pirmoreiz būs gan lasītava, gan bērnu stūrīts. Plašums un gaišums, jo tur bija tik saspiests un tur, nu tā kā pāveres ritenī tur skrēja un tur bija, bet tagad tāds gaišums, plašums, liekas, te, viņas pašas atplaukušas, kā ziediņa pavasara. Mēs vēl tā nevaram aptvert to, ka mēs beidzot esam jaunās telpās. Un atklāt sakot, nu tas ir var teikt, nu gadsimta notikums, es uzskatu. Līdz ar tautas namu atjaunošanu Ķekavā pirmoreiz izveidots turismu un informācijas centrs, kurš ciemos gaidīs nevien ārzemju viesus, bet arī vietējos ļaudis. Pirmoreiz Ķekavā mēs mēģināsim nopietni runāt par turismu, un turismus nevis tikai iebraucējiem, bet arī saviem cilvēkiem mēģināsim veidot, lai turismu informācijas centrs ir noderīgs arī pašiem ķekaviešiem, ne tikai uzņēmējiem, bet cilvēkiem, kas vēlas ar kaut ko nodarboties. Varētu teikt, ka stāsts par šo namu ir ar laimīgām beigām. Tomēr ilgadējā vēsturniece uzskat, ka medus mucā tomēr iepilējas arī piliens darbas. Nu šajā gadā nākas samierināties ar to, ka viņa būvētajam namam ir piebūvēta 21. Gadsimta stila piebūve, kas galīgi neatbilst šai būvformai. Arhitekts, kas šo ir projektējis, pilnīgi nerespektēja savu priekšgājēju Aleksandru Vanaga, Konstantīna Pēkšēna skolnieka devumu, un tas man ir žēl.